Svētku brīvdienas ir klāt, un mēs, Latgales partija, aicinām katru no jums, Daugavpils iedzīvotāji, tikties otrajās lieldienās un svinēt lieldienas kopā. Latgales partija aicina kopā šeit, skvērā, pie lieldienu koka, kārt kokā. Olas, kuras mēs iepriekš izkrāsosim šeit uz vietas, mēs nodrošināsim olas, krāsas, flomasterus, būs arī silta kafija un tēja, un galvenais mums visiem būs priecīgs noskaņojumies. Tiekamies 22. aprīlī, 10:00.